Ну и как мы все понимаем, соседи – это те соседи и хорошие соседи, которые живут. Mēs visi zinām, ka labi kaimiņi ir tādi kaimiņi, kas palīdz un ir draudzīgi. Es varu teikt, ka mēs mūsu pilsētu un Novads Krievijas federāciju uzskatām par labiem kaimiņiem. Šādus vārdus Ludzas novada domas priekšsēdētāja Jevgēnija Kušča veltīja Krievijas federācijas pilnvarotajam vēstniekam Latvijā Aleksandram Vešņakovam, kurš Ludzā bija ieradies iepazīšanās vizītē. Tikšanās laikā novada pašvaldībā tika pārrunāti gan Latvijai, gan Krievijai būtiski sadarbības jautājumi. Ожидаем ближайшего саммита России и Евросоюз, который будет проходить в конце этого месяца в Ростове-на-Дону. Mēs izstrādājam plānu, kura ietveros Krievijas robežas varēs šķērsot daudz vieglāk, tajā skaitā arī Latvija. Tas pašreiz ir viens no svarīgākajiem jautājumiem. Rezultāti varētu būt zināmi apmēram pēc nedēļas. Ceru, ka šajā jautājumā abu valstu valdības ātri vienosies. Es domāju, ka viens no galvenajiem, kas skara visas pašvaldības, tā ir ekonomika un uzņēmēja darbība. Mēs visi saprotam, ka tagad vajag attīstīt uzņēmēja darbību, lai būtu labklājība, lai būtu sajūta mūsiem cilvēkiem, ka ir darbs. Un ļoti atkarīgs arī, kā mēs varēsim strādāt un tālāk draudzēties ar mūsiem blakus kaimiņiem. Jāteic, Latvijas un Krievijas sadarbība Ludzā tiek gaidīta ar lielu nepacietību. Pat Ludzas slimnīcas ārsti ir gatavi piedāvāt medicīnas pakalpojumus kaimiņvalstu iedzīvotājiem. Manuprāt, kad vizīte noteikti vajadzīga sadarbībai mūsu pierobežas reģionam, un man jau faktiski vairāk interesē tieši tā saucamais medicīnas turisms, veselības turisms, un šī ziņā jau iestrādes mums ir veiktas. Mēs esam bijuši Krievijā, apzinājuši viņu problēmas, protams, paši braucām ar savām problēmām. Ir apmēram atrasti veidi, kādā veidā mēs varētu palīdzēt tai pusē, un tāpat arī viņu pacientiem mūsu pusē. Pēc tikšanās domē vēstnieks apmeklēja Ludzas novadpētniecības muzeju, lai paraudzītos uz pilsētu no kultūrvēsturiskās skatu punkta. На сегодня состоялся интересный разговор в Краевой Думе. Собрались большинство депутатов. Мы говорили о нашем сотрудничестве. Mums bija interesanta saruna ar Ludzas novada domas deputātiem. Mēs runājām par plāniem un perspektīvām, kādas mums ir, un tās ir ļoti lielas. Šodien es iepazīstos ar Ludzas vēsturi novadpētniecības muzejā, un man ir prieks, ka šeit atceras slaveno ģenerālu majoru Jakovu Kuļņevu. Tiem boļi, šo vētā muzeja bīrižna hraņāt pamiņ o Jakove Куньеве, герои Отечественной войны 1812 года. Jāteic, Latgalē vēstnieks apmeklēja ne tikai Ludzas, bet arī Aglonas, Preiļu, Rēzeknes un Balu pašvaldības, lai tādējādi gūtu pēc iespējas daudzpusīgāku redzējumu par Latgali un tās iespējamām sadarbības iespējām ar Krieviju.